Tātad mēs savu dzīvi varam raksturot ar ļoti dažādiem vārdiem. Nožēlojama, nodrošināta, jautra, aizmāršīga, bezatbildīga, raiba, neparasta, trūla, piesātināta, mērtiecīga, vienmuļa. Ļoti, ļoti daudz dažādu apzīmējumu ir mūsu dzīvē. Piedāvāju jums vēl vienu apzīmējumu klāt – garīga dzīve. Nu, tā, ka vienā brīdī mēs sacītu, es dzīvoju garīgu dzīvi. Pieņemu, ka varbūt līdz šim neesat šādās kategorijās domājuši par savu dzīvi, bet ko nozīmē cilvēkam dzīvot garīgu dzīvi? Un ja es saku garīga dzīve, tad izklausās, ka varētu būt arī negarīga dzīve. Un tiklīdz kā es saku, ka ir garīga un negarīga dzīve, tas jau sāk izklausīties pēc tāda kā vērtējuma. Garīga dzīve, tas tā kā ir labi. Negarīga dzīve, ai, jūs dzīvojat tādu negarīgu dzīvi. Ja? Tajā ir tāds uzreiz negatīvs vērtējums ieskanās šajā teikumā. Šis pretnostatījums, garīga dzīve un negarīga dzīve, protams, ir mazliet mulsinošs, pašas valodas dēļ. Atcerieties, mēs runājām par garu. Vārds gars latviešu valodā saistās ar kaut ko ļoti netveramu, ar kaut ko gaisīgu, ar kaut ko tādu, nu, ko tu īsti nevari paņemt rokās. Tas ir kaut kas tāds nereāls gandrīz vai kaut kas tāds nepraktisks ļoti. Ja? Un līdz ar to cilvēki, kuri pretendē, ka viņi ir ļoti garīgi, mēs tā varētu iedomāties, nu, ko tad viņi dara. Nu, viņi tur, nezinu, nu, ko viņi varētu darīt. Viņi tur iet uz izstādēm, ja? Nu, iet bildes skatīties kaut kādas. Nu, labāk būtu, nezinu, dārzā pastrādājis tajā laikā, ja? Vai viņi tur klausās simfonisko mūziku, ja? Vai viņi tur lasa dzēju, piemēram. Nu, tādas pilnīgi nepraktiskas, reālai dzīvei nenoderīgas lietas, ja? Nu, tie ir tie garīgie cilvēki, ja? Nu, tādiem smalkumiem tur noņemās. Mēs, normālie, parastie cilvēki, mēs ejam uz darbu, iedzeram kā dāliņu, tur paslēpojam kaut kur, paskrienam vai kaut ko tā, vai ne? Nu, normāli dzīvojam. Nē, tie garīgie, smalkie ļaudis, viņi nodarbojas tām smalkām lietām. Un tad kādreiz ir tā sajūta, atcerties vai neatcerties, bet bija tāda multfilma savu laiku, droši vien uz kādas fabulas bāzes, par sienāzi, kurš visu vasaru čīgāja vijolīti. Un tur pat netālu dzīvoja skudra, kura visu vasaru strādāja, skrēja, gādāja, un tad sākās rudens, un tad nāca ziema, un nabaga sienāzītis, ko viņš dabūja iet pie tās skudras un prasīt, lai viņa viņam palīdz. Ja? Un tur ir tā problēma. Un es domāju, ka tā problēma ieskanās arī tajā pretnostatījumā. Lūk, tie garīgie cilvēki, viņi tā kā vienlaikus pretendē, ka viņi ir kādi īpašāki, ka viņi ir tādi smalkāki, ka viņi nodarbojas ar tādām vērtīgākām lietām. A, kurš tad strādās? Kurš tad pelnīs maizi? Kā tad dzīvosim? Ja? Un līdz ar to tas pretnostatījums nav, protams, līdz galam godīgs. Un es domāju, ka viņš ir arī mazliet aplams. Un es gribētu pasacīt, ka mums vajadzētu aizmirst, ka garīgā dzīve ir lūk šīs kaut kādas smalkās matērijas, kurām nav nekāda sakara ar to rupjo, vienkāršo ikdienas dzīvi. Pirmām kārtām, draugi, es gribētu teikt, dzīve ir vispār tikai viena. Principā ir šī dzīve šeit, kur mēs tagad atrodamies. Te paiet visa mana dzīve. Šajā realitātē paiet mana dzīve. Šī ir pasaule, kurā es dzīvoju. Kad mēs domājam par garīgo dzīvi vai par kaut kādu garīgo realitāti vai garīgo īstenību, tur ieslēdzās atkal daudzas visādas klišejas mūsu prātā. Kuri no jums ir redzējuši filmu par Harry Potteru? Paceliet roku. Vai lasījuši grāmatu vismaz kādreiz? Nu, daži varbūt nav, bet izstāstīšu lietas būtību. Tātad
ir parastā pasaule, parasti cilvēki, zēni, meitenes, pieaugušie, lūk, ir Harijs Poters, kurš atklāja, ka viņam ir kādas īpašas spējas un izrādās ir kāda burju pasaule, ir kāda neredzama garīga pasaule, kurā tad dzīvo, lūk, neparasti arī tai skaitā visādi radījumi un burvi un tam līdzīgi. Un tagad atcerieties, tur ir tāda epizode tajā filmā vai grāmatā, ka Harijs Poters pirmo reizi dodās uz to burvi skolu un ir sacīts, ka uz turieni var nokļūt no vienas konkrētas dzelzceļa stacijas, perona ar skaitlī 9¾, ja nemaldos. Ja? Un proti, iedomāsimies, dzelzceļa perons, vienā pusē sliedas ir 9. perons, otrā pusē sliedas ir 10. perons. Un tagad viņi tur atnāk, ir 9, ir 10. A kur ir 9¾? Kur tad ir tas īpašais perons, no kurienes atiet tas īpašais vilciens uz īpašo burvju pasauli? Un tagad ir tā, ka tā ieeja tajā burvju pasaulē ir pa vidu starp peroniem. Un tur pa vidu starp peroniem ir tāds liels kolonnas akmens. Un ja tu skrien iekšā sienā ar galvu, bet ticībā, tad ticībā skrienot iekšā tajā sienā ar galvu, tu spēji izskriet cauri un tu nonāc garīgajā pasaulē. Nu tad tur tie mēģinājumi arī notiek, ja? Harijs Poters paņem savus ratiņus ar bagāžu, nu viņš kaut kā šaubās, bet Nu, ja jau tā stāsta, nu viņš tad mēģina ticēt, aizmied acis un skrien. Un, protams, ka pirmajā piegājienā viņš atsitās pret sienu vienkārši. Ja? Nu, labi, ka ne ar galvu viņš ieskrēja tajā sienā ar tiem ratiņiem. Ja? Neizdevās viņam. Bet nu, viņš tad mēģina otrajā piegājienā. Nu, par laimu otrajā piegājienā viņam izdevās, un viņš patiešām izskrēja cauri sienai, akmens sienai, un pēkšņi nonāk brīnumainā, garīgā pasaulē. Un interesanti, tajā burvju garīgajā pasaulē viss ir tieši tāpat kā šeit. Tikai mazliet citādāk. Bišķi dīvaināki cilvēki, bišķi dīvaināki radījumi, viss tur tāds vecmodīgāks izskatījās, ja? Bet principā pasaule tāda pati tikai nu, tāda īpašāka. Kāpēc, draugi, es tik daudz laika veltīju Harijam Poteram šajā brīdī? Tāpēc, ka tad, kad kristietība runā par garīgo pasauli, lielākai daļai cilvēku uzreiz acu priekšā ir kaut kas līdzīgs Harijam Poteram. Pat ja viņi nav Harija Potera nekad redzējuši, bet kaut kas līdzīgs, ka šī pasaule, jā, tas ir skaidrs, to mēs saprotam, te ir fiziskā realitāte. Garīgā pasaule, nu jā, kaut kur noteikti ir portāls, kā tur tikt iekšā. Kaut kur ir kāda siena, kurā tev jāizmiedz acis un ticībā vienkārši jāskrien ar pieri tur iekšā. Un visticamāk var tikt, ja? Bet nu ticībai baigai jābūt ir, ja? Nu tā. Es domāju, lielākā daļa cilvēku domā par garīgo pasauli fiziskās pasaules kategorijās, tikai ar to izjūtu, ka nu, burtiski tur aiz sienas, nu tā kā šeit, vienkārši aiz sienas, tur dzīvo eņģeļi, dēmoni, monstri visādi, tur fējas vēl pie tam, vai ne, un laumiņas, un var sakot visādi tādi garīgi mums acīm neredzami radījumi. Ja? Un patiesībā mēs vienkārši viņus neredzam. Ja mums būtu tādas īpašas brilles, apmēram tā kā atcerties to filmu Hellboy, ja? Elles puika, kur viņi tur tos monstrus visādi dzenāja, un tad vienā brīdī, lai tur redzētu noteiktos monstrus, bija jāuzliek speciālas brilles. Un tad tev liekas iet tantiņu pa ielu, bet nē, tā nav tantiņa, tas ir kaut kāds vienkārši briesmonis. Ja? Tev ir vienkārši īpaša redze, un tāpēc tu redzi, ka tas ir īstenībā briesmonis.
Daudz cilvēku draugi šādā pašā veidā domā par to, kā realitāte aprakst kristietību. Un ir ļoti daudzi tēli, un izteiksmes veids Bībelē, kurš vedina tā domāt. Jo Bībele patiešām runā par eņģeļiem, visādām neredzamām citādību, būtnēm un norisēm. Un mums gribot, negribot liekas, ka garīgā pasaule nu, ir kaut kas tāds vienkārši neredzams, daudz smalkāks. Nu, ir taču zināms, ka cilvēki nedzird, piemēram, visas skaņas. Suņi dzird daudz smalkākas frekvences, vai ne? Ir taču zināms, ka cilvēki neredz krāsas, piemēram, visā spektrā. Bites redz arī ultravioleto starojumu. Ja? Bitēm ir pilnīgi niansētāks skatījums uz lietām. Nu, vai tad nevarētu būt tā, ka mēs vienkārši esam pārāk rupji, tā sakot, un to garīgo pasauli nu, vienkārši neizjūtam. Ja? Bet tie eņģeļi un dēmoni un laumiņas un fejas un viss pārējais te vienkārši mūģi apkārt. Ja? Nu tā, vienkārši. Un mēs vienkārši esam neziņā. Bet ja mēs esam kristīgi cilvēki, tad mums būtu jāizmiedz acis un jāskrien ar pieri sienā, un tad mēs tiksim tajā pasaulē iekšā. Ja? Nu, droši vien no tās manas mazliet ironijas jau jūs jūtat, ka es nelīdzdalu šādu interpretāciju par realitāti, ka garīgā dzīve vai garīgā pasaule ir kaut kas aiz šīs realitātes. Realitāte ir viena. Šī realitāte. Šī Dieva radītā pasaule ir šī pasaule. Viss. Jā, ir kaut kādas lietas, kuras mēs nejūtam, mēs nejūtam radioaktīvo starojumu, nav mums tādas orgāni, ar kuriem mēs to spējam uztvert, neredzam ultravioleto starojumu, jā, bet pasaule principā ir šī te viena vienīgā. Ja? Bet kā tad jūs jautāsiet, bet kā tad ar eņģeļiem? Sargeņģeļus beigās, vai tad mums katram nav sargeņģeļus? Vai tad nav kāds, kas lido līdzi mūsu mašīnai un tad uz bamperu mēs tur uzrakstam kādreiz nebrauc ātrāk nekā tavs sargeņģeļus spēja lidot vai ne un tam līdzīgi. Vai tad kā tad tur ar tiem visiem? Es nezinu, vai mums vēl iznāks kaut kāda specifiska reize runāt par eņģeļiem un sargeņģeļiem. Iespējams, ka šis ir labākais brīdis, kad mēs to varam darīt. Es jums izteikšu vienu piemēru. Lai gan faktiski varbūt mēs par to varētu runāt nākamajā reizē, kad runāsim par Bībeli. Bet nu labi, izteikšu jums, izstāstīšu vienu piemēru. Vai jūs zinat, kas ir korupcija? Zinat? Labi. Jūs zinat, ka mums ir birojs izveidots valstī arī, kas apkaro korupciju, kas cīnās ar korupciju, vai ne? Cik veiksmīgi vai neveiksmīgi, tas ir cits stāsts, bet principā birojs ir izveidots. Ir problēma, ir korupcija un ir birojs, viņiem ir finansējums, viņiem ir algoti cilvēki, viņiem ir speciāli apmācīti cilvēki, lai cīnītos ar korupciju. Tagad, draugi, iedomājieties, viens pārsimts gadus vai tūkstots gadus vēlāk nākamās civilizācijas arheoloģiskos izrakumos atrod mūsu ministru kabineta noteikumus, kur ir izveidots knāba, tātad birojs, lai apkarotu korupciju. Ko domā tie cilvēki pēc tūkstots gadiem? Viņi domā, nu klausieties, viņiem tur toreiz bija kaut kāds tāds viens briesmonis vārdā korupcija. Kaut kāda tāda nešpetnes, tāds kaut kāds monstrs, ja, kuru tur mēģināja apkarot, mēģināja ar viņu cīnīties, bet nekādīgi. Tāds dzīvelīgs bija. Ja, tur biroju organizēja, tur līdzekļus ieguldīja, cilvēkus apmācīja. Nu, ar to monstru nu, nekādi nevarēja tikt galā. Ja. Par viņu runā no gada uz gadu, no paaudzes paaudzē, viņi nemitīgi cīnījās ar to briesmoni. Nez kāds viņš izskatījās? Vai viņam bija ragi? Vai viņam bija nagi, vai viņš, ko viņš ēda beigās, kur viņš dzīvoja, ja? Vai viņam bija kaut kādas bruņas, vai viņam bija tik bieza āda, ka viņu nevarēja nošaut, kas tur bija, kā viņi ar to korupciju tur cīnījās tik ilgi.
Saprotiet, cilvēki, kuri neko nezin par to, kā mēs runājam un ko tieši mēs mēģinām aprakstīt, ja viņi izlas vienkārši vienu vārdu korupciju, viņi var pilnīgi aizdomāties, ka tas bija kaut kāds dzīvnieks, ka tas bija kaut kāds tiešām monstrs, kas vienkārši klīda pa ielām. Un tad, lūk, korupcija tur bija pārņēmusi tur kaut kādu tādu iecirkni, un korupcija bija pārņēmusi tādu iestādi, un varbūt tas bija kaut kāds vīrus, ar ko viņi tur mēģināja cīnīties. Ja? Nu, respektīvi, mums šodien ir absolūti skaidrs, kas ir korupcija. Un no vienas puses, kas tad ir korupcija? A korupcija tas ir tā, ir ierēdnis, un ir kāds cilvēks, kuram kaut kas ir jādabū cauri, un viņš to formāli nevar izdarīt, tāpēc, ka likums to neatļauj, bet tad viņš dod ierēdnim kaut ko, naudu vai kaut ko citu, un ierēdnis tur tā kaut kā izdara, ka tas cilvēks to var dabūt, ko viņam vajag, bet likums viņam neatļauj. Vai ne? To mēs saucam par korupciju. Un koruptīvas attiecības var iestāties starp jebkuru ierēdni un jebkuru apmeklētāju, starp jebkurā vietā, kur ir šāda veida attiecības iespējams. Viņas var jebkurā brīdī iestāties tādas. Bet lai aprakstītu katru atsevišķo gadījumu, lai katru reizi veiktu šo aprakstu, mēs sakam, tas ir pārāk sarežģīti, nosauksim to par korupciju. Un ja gribat apkarot korupciju, tad tas nav tā, reku korupcija aizskrēja, ķeriet viņu, grābiet viņu, sitiet viņu nost, aprociet viņu, labāk sadedziniet viņu, lai nekad nepieceļās. Ja? Nav iespējams. Korupcija nav dzīvnieks, korupcija nav kaut kas tāds. Draugi, kas ir eņģeļi? Mums gribētos domāt renesanses gleznieskaidā, ka eņģeļi ir tādas būtnes, kas lido, jo viņiem ir spārni beigās, kas var pārvietoties šurpu turpu. Tās ir kaut kādas tādas būtnes. Eņģeļi kā kaut kādas tādas būtnes, kas lido šurpu turpu, un tad kādam cilvēkam piestājās, ir labi eņģeļi, un tad ir slikti eņģeļi, un tad ir dēmoni visādi, un visādi tādi monstri. Bet varbūt tas ir līdzīgi kā ar korupciju. Varbūt senie cilvēki ar šo vārdu eņģelis mēģina aprakstīt kaut ko šajā realitātē. Tāpat kā mēs mēģinam aprakstīt to problēmu un sakam, tā ir korupcija. Tāpat senais cilvēks mēģina aprakstīt kaut kādas schēmas, kaut kādas paternus, kaut ko, kas funkcionē tajā sabiedrībā, kas ir reāls. Korupcija ir, draugi, reāla. Korupcija izdara reālu ļaunumu. Korupcija rada reālus zaudējumus. Korupcija ir tik īsta, cik vien īsta var būt, un vienlaikus viņas nav. Viņa ir īsta kā problēma, kā funkcionējoša parādība. Un vienlaikus viņas nav, jo viņa nav lokalizējams radījums. Un es domāju, ka ar eņģeļiem, dēmoniem un visiem pārējiem ir ļoti līdzīgi. Tās ir kaut kādas schēmas, tās ir kaut kādas attiecības, tās ir kaut kādas ietekmes, ļoti noturīgas ietekmes, ja, kuras var nosaukt konkrētos vārdos. Un sacīt, jā, tur lūk ir kaut kāds sargeņģelis tam cilvēkam klāt. Lūk, tur ir kaut kāds kārdinātājs piesities tam cilvēkam. Ja. Lūk, tur Sātans kaut ko ļaunu dara. Ja. Bet tie vienkārši ir reālās dzīves apraksti, kas ir vispārināti un ielikti tādos vispārīgos terminos. Un mēs, 1000 gadus vēlāk, mēs lasam un domājam, nez kur tie eņģeļi, kā viņi te kaut kur lido, tā klusiņām nemanāmi pārvietojas. Ja? Nu, lūk, līdz ar to, draugi, es gribu sacīt, ka garīgā dzīve ir šī dzīve, kuru mēs dzīvojam. Un garīgo dzīvi uzsākt nenozīmē skriet ar pieri sienā. Ticībā, kā aiz tās sienas, ir kaut kāda smalka pasaule. Garīgo dzīvi uzsākt nozīmē dzīvot šo dzīvi, bet ar mazliet citādāku redzējumu, ar mazliet citādāku attieksmi,
ar izmainītu attieksmi, ar izmainītu redzējumu pret to, kas es esmu un kā man ir jādzīvo. Un es drīzāk sacītu, ka ceļojums garīgajā pasaulē, liekot šo vārdu salikumu garīgā pasaule pēdiņās, jo tas ir vienkārši izteiksmes veids, tā ir metafora, bet ceļojums garīgajā pasaulē sākas tad, kad mēs iekšēji pārkāpjam pāri pašpietiekamības un pašapmierinātības robežai. Kad mēs vienā brīdī uzdrīkstamies ieraudzīt savus dvēseliskos izkropļojumus, savas problēmas, kuras iespējams gadiem ilgi esam ignorējuši, gadiem ilgi esam pret to bijuši akli, kur mēs esam domājuši, ka paši ar visu spējam tik galā un vienkārši esam vislabākie. Tajā brīdī, kad mēs sākam pamanīt savus, kā varbūt lietojot citu terminoloģiju, ēnas puses, kur mēs sākam pamanīt savus iekšējos emocionālos dvēseliskos izkropļojumus, deformācijas, kad mēs sākam ilgoties pēc iekšēja dziedinājuma. Varētu teikt tā, vienā brīdī mēs nonākam pie atziņas, es gribu dzīvot citādāk. Es jūtu, es gribu dzīvot savādāk nekā līdz šim. Lūk, ir sācies ceļojums garīgajā pasaulē. Ar to mēs esam pieteikuši sevi, ka mūsos kaut kas ir sakustējies. Ja? Mūsos ir kaut kāds ceļš sācies. Garīgās dzīves sākums nav iespējams bez zināmas pazemības. Un es saprotu, ka dažkārt ir ļoti mulsinoši visi tie kristīgie teksti par ceļu locīšanu Dievu priekšā un nāciet pielūksim un zemosimies un visas šīs pārējās lietas. Mēs ļoti jūtīgi uztveram šitādas aicinājumus un mums liekas, ka kāds grib mūs pazemot un grib mūs padarīt par neko, bet tam pazemības impulsam vispirms ir jānāk no iekšpuses. Vienā brīdī tev ir jāplaužās, vienā brīdī tev ir jāpiedzīvo kaut kāds drusciņi savu ilūziju sabrukums, vienā brīdī tev ir jāsajūt kaut kāda autentiska pozīcija. Nu, kur tad es stāvu šajā pasaulē? Kas tad es esmu? Kāds tad es esmu? Ja? Atcerieties pagājušajā, vai kad mēs tur runājām par to perspektīvas maiņu, ja, pagājušajā reizē. Ja? Par to, kad Dievs sāk darboties pie cilvēka, tad vienā brīdī notiek šī perspektīvas maiņa. Tas mans es, kas līdz šim aizņēma visu manu apziņu, ka tas mans es pēkšņi parādās uz bezgalīgās realitātes fonu, uz Dieva fonu. Citiem vārdiem, tā ir tāda atziņa vienā brīdī, pie kuras cilvēks nonāk, ka ir robežas, pret kurām es atduros kā pret sienu, un tālāk es netieku. Ir kādi šķēršļi, kuriem es pāri netieku. Ir kādi procesi, kuros es neorientējos. Ir kādas problēmas, ar kurām es tā arī īsti savā dzīvē netiek galā. Ja? Respektīvi, vienkārši atskārsim par to, kā ir patiesībā. Nevis dzīvot ilūzijās par sevi, bet nu, kā ir realitāte. Atskārsme, es neesmu Dievs. Es esmu tikai cilvēks. Tikai cilvēks. Un šī atskārsme, nenovērtēsim to par zemu. Protams, tas nenozīmē, ka mēs dzīvojam ar ideju, ka es esmu Dievs, ja? Tad ātri vien mūs aizvest vienkārši uz psihiatrisko slimnīcu. Bet tā izjūta, ka es esmu tas, kas kontrolē lietas, spēj izdarīt lietas, un man jūra ir līdz ceļiem, un es varu visu, un es esmu pašpietiekams, šī ilūzija mūsos ļoti ilgi saglabājas. Ļoti ilgi. Ja? Līdz dzīve pamazām mūs noliek pie vietas. Ja? Mēs saskaramies ar kaut kādām tādām lietām, ar kurām mēs tiešām netiekam galā. Garīga dzīve, varētu sacīt tā, nozīmē fundamentāli apzināties atšķirības starp to, ka es esmu tikai cilvēks un Dievs ir Dievs. Es esmu es un Dievs ir Dievs.
Un tās ir fundamentāli atšķirīgas lietas. Un es esmu ierobežots, es esmu mirklīgs, es esmu vienkārši tāds uzplaiksnījums. Un Dievs ir kaut kas, kas ir pāri par visu to, kas ietver to visu. Un garīga dzīve nozīmē apzināties sevi šādā kontekstā vai šādā perspektīvā un veidot attiecības ar Dievu. Nu, atkal jāsaka, vārds attiecības ar Dievu, protams, ir tāds cilvēcisks termins. Mēs savā starpā varam veidot attiecības kā cilvēks ar cilvēku, bet ko nozīmē attiecības ar Dievu? Bet attiecības ar Dievu tādā nozīmē, ka es dzīvoju savu dzīvi un man ir apzināta attieksme iepretim tam augstākajam, iepretim tai bezgalīgai realitātei. Man ir apzināta attieksme. Pietiekam pazemība, pietiekam goddevība, pietiekam uzticēšanās, pietiekama atvērtība, pietiekama paļāvība. Ja? Tās ir manas attiecības ar Dievu, kad manī veidojas apzināta attieksme pret Dievu. Un atcerieties manu piemēru par vitrāžu, ja? Kur visa mūsu dzīve ir izlikta no krāsainiem stikla gabaliņiem, un mans pieteikums, ka Dievs ir kas? Dievs ir tā gaisma, kas spīd cauri visai vitrāžai. Dievs nav gabaliņš no vitrāžas, ar kuru es tagad sāku tur veidot attiecības. Ja? Tur stūrītī baznīciņa, nu, Dieviņš tur dzīvo, šat tad aizēja tur paveidot ar viņu attiecības. Ja? Bet Dievs ir gaisma, kas saustrāvo visu manu dzīvi. Un es to apzinos. Tas to nozīmē attiecības ar Dievu. Es apzinos, ka ir kaut kas tāds, kas caurstrāvo visu šo esību, manu dzīvi ieskaitot. Un es iepratim tam veidoju apzinātu attieksmi. Klasiski kristietībā runā par vairākiem veidiem, kā mēs varam savas attiecības ar Dievu uzturēt. Kā mēs savu garīgo dzīvi varam dzīvot. Kā mēs šo apzinātību varam paust? Viens no veidiem ir lūkšana. Ja? Lūkšana. Lūkšana ir saruna. Normālos apstākļos, atkal cilvēciskā līmenī, lūkšana ir saruna. Man kaut ko vajag, es lūdzu, palūdzu jums. Ja? Jums kaut ko vajag, jūs palūdzat man. Un mēs domājam, tas varētu būt līdzīgi cilvēku un Dievu attiecībās. Cilvēki lūdz Dievu, cilvēki kaut kā vēršas pie Dieva, cilvēki kaut kā, nezinu, vizualizē Dievu vai kaut kā citādi. Viņi to savu vajadzību, ja tā ir vajadzība, vai to savu pateicību, jo tā var būt arī pateicība, ja? Vai to savus kreņķus vienkārši, tie var būt kreņķi. Respektīvi, viss, kas mūsos iekšā notiek, mēs vienā brīdī to virzam iepretim Dievam. Iepritim tajā augstākajai realitātei. Mēs esam pievērsti tajā brīdī. Ja, nevis mēs vienkārši gruzamies iekšēji tur pārdzīvojam, nu tā sakot, esam iekapsulēti sevī un mūsos tur viss svārās, bet nē. Lūkšana nozīmē to, kas ir svarīgs tur mums iekšā. Mēs to vēršam iepritim šajā augstākajai realitātei Dievam. Dažkārt ar vārdiem, nu, līdzīgi, kā mēs to darījām svētbrīdī, sakot konkrētus vārdus, konkrētus lūgumus, konkrētus tekstus, dažkārt bez vārdiem. To mēs piedzīvosim mazliet vēlāk šodien, proti meditāciju. Kur divu cilvēku, kā jūs to labi saprotat, divu cilvēku nu, augstākā intimitātes forma, ir, ka viņi var vienkārši sēdēt un klusēt kopā. Un viņiem ir labi. Ja? Tu vienkārši zini, cik forši ir, ka tu vari vienkārši sēdēt. Divi cilvēki sēž viens otram blakus, un ar to viss ir pateikts. Tur nav vajadzīgi vārdi,
tur nav vajadzīga tarkšķēšana nemitīgi, tur nav vajadzīga kaut kāda lūguma visu laiku. Vienkārši cilvēki sēž. Un viņi zina, kas starp viņiem notiek. Es domāju, tā varētu būt meditācija, kad mēs apzināmies viens otra tuvumu, viens otra klātbūtni. Un mums ar to pietiek. Ja? Bet, protams, ir labi sarunāties savā starpā. Ja? Tas nav labi iedomāties, ka man ir attiecības ar otru cilvēku, bet mēs kādus gadus septiņus neesam runājuši, ja, savā starpā. Tad mazliet jocīgi tad būtu ar tām attiecībām. Ja? Ir tomēr labi, ka mēs spējam izrunāt, izteikt to, kas mums ir uz sirds, kas mums ir svarīgs. Tas ir līdzīgi kā ar maziem bērniem. Ļoti bieži cilvēku un dieva attiecības salīdzina ar bērnu attiecībām ar vecākiem. Mazie bērniņi, kuri mācās vēl tikai runāt. Nu, viņi tikai mācās runāt. Viņiem ir sava valodiņa, viņi kaut ko tur, kaut kādas vārdiņas iemācījušies, tad viņi nemāk viņus vēl izrunāt, tad viņi kaut kā saka savā veidā tos vārdiņus. Bet redziet, vecāki, ja vecāki ir labi un uzmanīgi vecāki, viņi jau saprot tos bērnus. Viņi taču jau redz, bērniņš grib dzert. Un nav taču tā, ka tēvs vai māte saka, nedošu dzert, kamēr nepateiksi man precīzi, ja? Kamēr neiemācīsies pateikt kārtīgi, ja? Dzert nedabūsi. Nu, tā taču nav. Līdz ar to mēs saprotam, ka komunikācija starp vecākiem un bērniem ir nevis, lai bērns paskaidrotu, māte, es tev saku skaidrā latviešu valodā, dzert gribu, vienkārši nevar aizsniegt pudelīti. Padod man lūdzu to, ja? Tas taču nav tāpēc. Ja? Uzmanīgi vecāki zina, ka viņiem ir jāpalīdz bērniem, bet komunikācija starp bērniem un vecākiem ir bērnu izaugsmas dēļ. Bērni runājot, mācoties runāt, viņi aug, viņu apziņa formējas, viņu es formējas, viņu mentālās kapacitātes formējas, ja? Bērni nobriest, viņi pieaug. Ja, tas ir viņu izaugsmes jautājums. Tas ir nevis informēšanas jautājums. Saruna starp vecākiem un bērniem nav informēšanas jautājums. Tas ir izaugsmes jautājums. Līdzīgi, draugi, lūkšana nav informēšanas jautājums. Tas nav tā, ka Dievs ir aizdomājies par kaut ko. Ko? Dzert gribās tev, ja? Telefonu gribās jaunu, ja? Sievu gribās citu, ja? Vai māju gribās jūras krastā. Tad pagaidi, jāpadomā mazliet. Ja? Tas nav informēšanas jautājums. Lūkšana ir mūsu izaugsmas jautājums. Mūsu kā cilvēku izaugsmas jautājums. Svētais Augustīns, 5.-6. Gadsimta viens no ievērojamākiem kristīgās ticības teologiem, ir sacījis, ka lūkšana ir pievērstība Dievam. Lūkšana nav vārdi paši par sevi. Lūkšana ir pievērstība Dievam. Tajā brīdī, kad mans apzinātais es ir pievērsies Dievam, tajā brīdī ir lūkšana. Vai viņa ir ar vārdiem, vai viņa nav ar vārdiem, vai viņa ir ar saviem vārdiem, vai iemācītiem vārdiem, tas ir otšķirīgi. Arī šajā svētbrīdī, kas mums bija, mums bija 95. psalms. Pirms simtiem tūkstošiem gadu uzrakstīta lūkšana, kur mēs vienkārši lasījām pamīšus. Un ar šo lūkšanu, reiz kaut kad uzrakstītu, mēs vērsāmies pie Dieva. Tad šeit bija lūkšana, kas nav no Bībeles ņemta, bet vienkārši kāds ir uzrakstījis. Mēs lietojām šos vārdus, vēršoties pie Dieva. Tad bija brīva lūkšana, kuru es sacīju, vienkārši uz izjūtu, uz šī brīža izjūtu, kā es izjūtu sevi un mūsu kopā esam Dievu priekšā. Un tad mēs sacījām tēvreizes lūkšanu, to lūkšanu, kuru Jēzus mācīja saviem mācekļiem. Un starp citu, Jēzus mācīja mācekļiem tēvreizes lūkšanu. Ziniet, kāpēc? Tāpēc, ka viņi viņu piespieda. Ja nebūtu bijis šis mācekļu lūgums, ļoti iespējams, Jēzus pat vispār nebūtu mācījis Dievu lūgt.
ar kaut kādiem specifiskiem vārdiem. Tur bija tāda epizode, mācekļi bija noskatījušies, ka Jānis Kristītājs, arī tāds personāžs jaunajā derībā, ka viņš ap sevi pulcināja mācekļus. Un vienu dienu Jēzus mācekļi atskrien pie Jēzus, saka, klausies, Jānis Kristītājs savējiem māca lūgt Dievu. A mēs, a mums, tu mums neko neiemācīsi. Un tad Jēzus saka, nu labi, kad jūs lūdzat Dievu, tad sakiet tā. Un tad viņš pateica tēvreizes lūkšanu. Ja? Bet izskatās, ka Jēzum nebija svarīgi kaut kādi konkrēti vārdi. Un vispār ir, mēs šad un tad lasam evaņģēlijos, ka Jēzus aizgāja kaut kur vientuļā vietā Dievu lūgt. Vai viņš tur agri piecēlās, vai vēlu vakarā lūdz Dievu viens pats. Ja? Nav svarīgi vārdi. Svarīgi ir intence, svarīgs ir nolūks, svarīgi ir pievērstība. Uzrakstīti vārdi dažkārt palīdz, īpaši, ja pietrūks savējo. Jūs zinat, kā tas ir kādreiz jūs un mīļotais cilvēks, un tagad jūs mīļotais vīrietis, es vēršos pie dāmām šajā brīdī, ja? Jūs mīļotais vīrietis vēlas... pateikt jums kaut ko skaistu, kaut ko tādu romantisku, kaut ko iedvesmojošu, bet viņam pašam tā kā nav tādu spēju. Augstākais, ko viņš var, ir pateikt, tu esi smuka. Ja? Ar to viņa vārdu krājums ir beidzies, teiksim, ja? Un tad augstākā pilotāža. Ja? Un ja viņš to pasaka, tad skaidrs, ka viņš ir maksimum pateicis no sevis. Ja? Bet iedomājieties vienu dienu, viņš sāk jums teikt skaistus vārdus. Un jums ir skaidrs, tie nav viņa vārdi. Ja? Bet vienalga ir skaisti. Jā, un viņš vēlāk atzīstās, ka tas bija dzejolis, ko viņš bija iemācījies. Ja? Nu, vai nebūtu mīļi, vai nebūtu jauki. Nu, pat ja jūs zinat, tas tie nebija viņa vārdi, un tas bija dzejolis, bet vienalga patīkami. Viņš ir domājis par jums, viņš ir meklējis dzejoli, viņš ir iemācījies to no galvas. Viņš gribēja jums kaut ko svarīgu pateikt, ko viņš neprata saviem vārdiem, jo tajā dzejolī tas bija pateikts 1000 kārt labāk. Draugi, tēvreizes lūkšana un visas citas rakstītas priekšā lūkšanas var kalpot tieši tādiem pašiem nolūkiem. Mums nav savu vārdu. Ko lai es Dievam saku? Vispār man nav ne jausmas, ko viņam teikt. Bet tad tu lasi kaut ko, un tu saproti, jā, es varu pievienoties šiem vārdiem. Es varu viņus teikt līdzi no sirds. Un tas ir, kas ir lūkšana. Nevis mehāniski noskaitījām pantiņu, mīļo sala vecīti, bla, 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 un tad beigās dāvaniņu dod man. Ja? Nu, nē, tas tādā veidā nedarbojas. Tās ir attiecības. Tā ir mana apzināta pievērstība Dievam. Viens no tādiem, es jau šeit minēju, lūkšana var būt patiešām lūgums, kad man ir kaut kāda vajadzība, ar kuru es vēršos pie Dievu. Lūkšana var būt pateicība, kur es gribu pateikt paldies par kaut ko, kas ir labs, gadījies šodien, labs piedzīvots kaut kas. Lūkšana ir, kur es vienkārši gribu pažēloties, vienkārši izkratīt sirdi. Ja? Grūti gāja šodien, ja? Esmu tik kreņķīgs, esmu visam ir dusmīgs vēl uz kaut kādiem cilvēkiem. Vienkārši gribu pažēloties. Ja? Visas tiesības, visas iespējas. Bet lūkšanai ir vēl viens specifisks aspekts, ko jūs, tie no jums, kas nākat uz dievkalpojumiem, to redzat, piedzīvojat katru reizi grēksūdzi. Lūkšana kā grēksūdzi. Vienmēr dievkalpojuma sākumā ir grēksūdzi. Vispārēja grēksūdzi, kad viss, kas ir baznīcā, saka tur vienu konkrētu tekstu, ar to domu mēs esam Dievus grēkojuši domās, vārdos un darbos. Te mēs esam nepilnīgi cilvēki, tādi, kādi mēs esam. Mēs lūdzam, paņem šo nastu no mums, mēs esam to pārāk ilgi nesuši. Mēs gribam to nolikt tavā priekšā. Ja? Grēksūdze kā sevis izvērtēšana, kā sevis ieraudzīšana Dieva gaismā. Kā palūkošanās uz sevi no malas, sacīsim tā. Sarunas vispār dziedē. Patiesas sarunas ir dziedinošas sarunas.
To efektu jūs jau būsiet piedzīvojuši ikreiz, kad jums ir izdevusies autentiska saruna ar otru cilvēku. Ja jūs esat varējuši no sirds patiesi parunāt ar kādu, tas jau ir dziedinoši. Un tādas sarunas ir ļoti vajadzīgas. Kad jūs esat varējuši kādam izstāstīt kaut ko, kas ir nospiedis jūsu sirdi, ko jūs esat tur nesuši līdzi, tur mocījušies gadiem ilgi vai kā citādi, tas ir tik dziedinoši. Lūk, ir kaut kādi psiholoģiskie līmeņi mūsos, kur šis dziedinājums iestājas jau caur to vien, ka mēs viens ar otru parunājam. Bet ir kaut kādi tādi dvēseles, gara līmeņi vai dziļumi mūsos, kur dziedinājums nāk tikai tad, ja mēs vēršamies pie Dieva. Pie tās absolūtās, galējās instances, kur mēs spējam būt atklāti Dieva priekšā. Lūk, dažkārt tas dziedinājums iegūstams ir tikai tajā brīdī un tajā mirklī. Lūkšana, varētu sacīt, tā ir tāda savu veidu uzdrīkstēšanās. Nāk Dievu priekšā, būt pievērstiem Dievam šai absolūtai realitātei, lai Viņš man uzklausītu, lai Viņš man pieņemtu, lai Viņš man dziedinātu, lai Viņš dotu manai dzīvei to, kas man ir nepieciešams. Bet lūkšana patiesībā dziļākajā nozīmē ir gatavība mainīt arī sevi, mainīt savu perspektīvu. Lūkšana nenozīmē izdarīt spiedienu uz Dievu, lai viņš tad izdara to, ko man vajag. Un te ļoti simptomātiski ir tēvreizes vārdi. Un tāpēc tēvreizes lūkšana ir svarīga, jo tur tomēr Jēzus ļoti precīzi apraksta cilvēku stāvokli. Un viena no lūkšanām tēvreizē ir tavs prāts, lai notiek, kā debesīs, tā arī virs zemes. Ne? Nu, tad iedomāsimies tagad. Jums ir kāda vajadzība. Kaut ko ļoti, ļoti jums vajag. Vismaz jums tā šķiet, ka jums to ļoti, ļoti vajag. Un jūs tagad vēršaties pie Dieva. Dievs, man to vajag. Un tad cits starpā jūs sakat tēvreiz. Mūsu tēvs debesīs, svētīts, lai top tavs vārds, lai nāk tava valstība. Tavs prāts, lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Un te ir pēkšņi problēma. Paga. Mans prāts, jo man taču vajag, kā man liekas, vai tomēr Dieva prāts. Jo tas nevienmēr var būt viens un tas pats. Tas, kas man šķiet, ir vajadzīgs man, tā var objektīvi varbūt nemaz nebūt. Un tas nozīmē, ka tajā brīdī, kad mēs sakām tēvreizē, tavs prāts, lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes, lūk, tas ir mirklis, kas ir tāds kā lakmus papīrīts, kuru vai nu mēs tad spējam būt atvērti vai nē. Tas ir tas patiesības mirklis. Vai mēs patiešām uzticamies un tos vārdus, tavs prāts, lai notiek, mēs tā no sirds sakām, vai vienkārši tā ātri pārskriem pāri, jo īstenībā zinām, skaidri zinām, ko gribam no Dieva dabūt. Ja? Tas ir šis atvērtības un uzticēšanās brīdis Dieva priekšā. Par lūkšanu neapšaubām ir sarakstītas grāmatas. Absolūti daudz literatūras ir veltīta tēmai par lūkšanu. Lūkšanas, kā jau sacīju, varbūt absolūti klusuma lūkšanas, kur vienkārši ir klusums, cilvēks klusē Dievu priekšā. Un lūkšanas varbūt absolūti formalizētas un ritualizētas līdz pēdējam sīkumam. Cikos tev jāceļās, kādi vārdi tev ir jāsaka, kā tev ir jāpaklanās, kur tev ir jānoliecās, kas tev ir, kurā brīdī ceļos jānometās, kādā veidā krusta zīme jāpārmet, respektīvi, lūkšanas varbūt arī absolūti formalizētas. Ja? Tie spektri ir ļoti dažādi. Bet svarīgākais, varbūt, kas būtu jāsaprot, ir lūkšana ir absolūti dabisks impulss cilvēkā. Absolūti dabisks.
Mēs varam to neapzināties. Mēs varam pat intelektuāli sacīt, es esmu ateis. Es vispār Dievam neticu. Dievs tāda nav. Ja? Esmu ir tikai šī pasaule, fiziskā pasaule, un es tajā par Dievu vispār nerunājam. Nav tādas opcijas manā galvā. Un pat cilvēki, kuri saka, ka viņi ir pārliecināti, intelektuāļi, ateisti, kaut kādos dzīves brīžos šis lūkšanas impulss pamostās cilvēkā. Un, protams, visticamāk tie ir brīži, kad tu esi tā piespiests pie sienas. Nu, tā piespiests, ka tu saproti, nu viss. Nu, varbūt vēl Dievs varētu palīdzēt. Ja? Nu tā, ka tu pat brīnies, ka tu esi pieļāvis šādu domu, bet izmisums ir tik liels, ka tu saproti, nē, nu varbūt jāpalūdz Dievs. Ja? Un tas impulss tevi ir. Viņš nav nekas svešs, viņš ir absolūti dabisks. Ja? Kaut kādos tādos nopietnu apdraudējumu brīžos cilvēkā šis impulss pamostās. Atceros vienu grāmatiņu lasīju, kur bija tāds interesants salīdzinājums ar cilvēka intelektu. Jebkurā cilvēkā ir intelekts. Spēja racionāli domāt. Ikvienā cilvēkā, ja vien mēs esam veseli mentāli. Ja? Bet šis intelekts var palikt absolūti neattīstīts. Viņš var palikt tāda nosacīta mežoņa līmenī. Ja? Vienkārši tev ir intelektuāli aizmetņi un viss. Bet tu šo intelektu vari izkopt, tu viņu vari attīstīt, tu viņu vari pilnveidot. Un tas salīdzinājums bija ar lūkšanu. Arī lūkšanas impulss ir jebkurā cilvēkā. Bet tu viņu vari izkopt. Tu viņu var apzināties, tu viņu var pilnveidot, tu viņu var realizēt. No reizes uz reizi. Apzināt, realizēt. Ja? Līdz ar to, lūkšana kā saruna ar Dievu, lūkšana kā pievēršanās, pievērstība, atvērtība Dievam, realitātei, uzticēšanās un paļaušanās. Un es varbūt jau par uzticēšanos un paļaušanos vienreiz sacīju, ja tā, tad piedodiet atkārtošos, uzticēšanās un paļaušanās manās attiecībās ar Dievu vai manā lūkšanā, kad es vēršos pie Dieva. Ziniet, draugi, nevis paļaušanās, ka es tik ilgi kritīšu Dievam uz nerviem, ka viņš neizturēs un teiks, nu labi, labi, viss pietiek, ņem, lai būtu. Ej, ja, jo vienkārši viņam apnika. Bet, un tādā nozīmē neatlaidība. Ja, es tik ilgi lūdzu, kamēr izsitu, tā sakot, cauri to, ko man vajadzēja vai ko es gribēju. Bet paļāvība un uzticēšanās tādā nozīmē, ka es zinu, ka beigās viss būs labi. Ka pat, ja es nedabūšu to, ko man liekas, es gribu, ko man vajag, ka pat, ja nedabūšu, es vienalga uzticos, ka būs labi. Man nav nejausmas, kā. Tāpēc jau viņš ir viņš un es esmu es. Un paļāvība un uzticēšanās nenozīmē, ka es vienkārši guļu gultā, skatos griestos un gaidu, kad visas lietas manā dzīvē notiks. Un lūkšana arī to nenozīmē, ka es vienkārši tagad šajā gadījumā ir kāda anekdote. Nu, tāda vienkārša anekdotīte par kādu mācītāju, kurš kāp kancelē nesagatavojies. Nu, nav uzrakstījis sprediķi nekādu. Un vienmēr sirsnīgi nolūdzās Dievam palīdzību, ka nu taču un paļāvībā to dara, ka nu, Dievs tad dos tos īstos vārdus un tā un tā un Un kaut kā viņš tur vienmēr muļājās un kaut kā viņš tiek galā tajā kancelē. Vai ne? Un kādu reizi viņš kāp un atkal izlūdzās tur svētību un svētā gara klātbūt un tam līdzīgi. Un es neatceros vairs precīzi, bet doma tāda, ka pēkšņi atskan balss no debesīm un Dievs viņam atsaka. Viņš saka, vecīt, nu taču vajadzēja sagatavoties vienkārši. Ja? Nu. Un
Tādā nozīmē mēs arī dažkārt pārprotam to, kas ir lūkšana. Mums liekas, kaut ko vajadzētu tagad dabūt gatavu, baigi negribas piepūlēties, baigi negribas censties, negribas tur apgrūtināt sevi. Palūkšu Dievu. Nu, beigās. Nu, gan jau taču palīdzēs. Ja? Tas to nenozīmē. Tur nav garantiju. Tādā nozīmē, tur nav garantiju. Absolūti nekādu. Ko mēs varam darīt? Mēs varam darīt labāko no sevis, ko vien mēs spējam, godīgi, pietiekami izdarīt mājas darbu un tad lūgt Dievu un teikt, Dievs, tu redzi, es no savas puses esmu izdarījis visu. Un lai notiek tavs prāts, un ja tas ir tā labi, ja tas varētu man nākt par labu, ja beigās tas man nesīs svētību, būs forši. Ja tas nenotiks, es joprojām esmu atvērts un pateicīgs par dzīvi, kuru es dzīvoju. Un tavs prāts lai notiek. Lūk, to nozīmē paļāvība, to nozīmē lūkšana, patiesa lūkšana. Lūkšana kā saruna, lūgums, cits starpā aizlūgums arī. Aizlūgums, ko mēs arī daram baznīcā, dievkalpojumā, mēs aizlūdzam par citiem cilvēkiem. Viņu grūtībās, viņu problēmās, un dažkārt, nu, īpaši mūsu baznīcā, kur ļoti daudz cilvēku nāk, un mēs nevaram personīgi zināt katru cilvēku, mācītājs tur nosauc no kanceles vairākus vārdus. Mēs aizlūdzam par šiem cilvēkiem. A, ko mēs zinām par viņiem? Kas viņiem vajadzīgs? Kas viņiem sāp? Ko? Kāpēc? Mēs neko nezinām. Bet tas nekas. Jaunajā derībā ir tāds notikums, kur Jēzus māca cilvēkus un pēkšņi pie viņa atnes vienu paralizētu cilvēku. Cilvēks nevar paiet, viņš ir paralizēts. Un četri vīri viņu nes. Vienkārši atnes pie Jēzus kājām. Ar domu, nu dari. Dari, ko tu gribi, vai dari, ko tu vari. Nu, viss ir atkarīgs no tevis. Viņu vienkārši atnes. Tas ir viņu uzdevums. Un es domāju, ka aizlūkšana ir tieši tas pats. Mēs redzam kādus cilvēkus, kuriem klājas grūti. Mēs iestājamies par viņiem. Mēs paņemam viņus, tā sakot, uz nestuvēm un atnesam Dievu priekšā un sakam, redz Dievs, te ir cilvēks, viņš mokās, viņam ir grūti, ir tur kaut kas darāms, nav tur kaut kas darāms. Mēs atstājam to Dieva ziņā. Mēs to atstājam Dieva ziņā. Bet vienlaikus, kas notiek, ja mēs esam iestājušies par otru cilvēku, tas kaut ko pasaka par mūsu attiecībām. Par mūsu attiecībām. Man rūp otrs cilvēks. Es esmu ieinteresēts otra cilvēka dzīvē. Es pārdzīvoju, ka viņam sāp, ka viņam nav tas, ka viņam vajadzīgs šis. Es esmu gatavs aizlūgt, tas liecina par labām attiecībām. Draugi, un labas attiecības atkal ir dziedinošas. Labas attiecības ir dziedinošas. Tāpēc aizlūkšanas arī ir dziedinošas. Kristīgajā baznīcā dažkārt mēdz būt atkal šajā ziņā dažādi pārpratumi, kur mēs izlasām kādus bībeles pantiņus atsevišķus, un mums liekas, nu cilvēkam ir vēzis 4. Stadijā, nu ārsti palīdzēt nevar, ko mēs? Mēs aizlūksim, un ja stipri lūksim, nu Dievs izdziedinās. Bet aizlūkšanas bībelē nav medicīniska terapija. Aizlūkšanas bībelē ir zīme, ka šiem cilvēkiem ir labas attiecības. Un labas attiecības dažkārt ir dziedinošas. Ja? To ir vērts pamanīt. Ka dažkārt mūsu problēmas ļoti bieži ir psihosomātiskas. Mēs tur saslimstam ar kaut ko, kaut kas notiek ar mums. Dažkārt cēloņi ir psiholoģiski, emocionāli, attiecībās bāzēti. Un sakārtojoties attiecībām, atrisinās arī attiecīgās problēmas un diagnozes un slimības. Ļoti bieži tas tā ir.
Jo, kas ir interesanti, arī tie cilvēki, kuri aizlūdz, arī viņi jau tomēr apzinās, arī tur kaut kāds veselais saprāts strādā. Jo ir tā, ka mēs esam gatavi aizlūgt par to, ko mēs neredzam un nesaprotam, kā tas funkcionē. Nu, tur, nu, cilvēkam kaut kāds, nezinu, audzējs, piemēram, mēs tur cītīgi par viņu aizlūdzam, ar domu, ka Dievs varētu dziedināt. Bet klausieties, cilvēkam negadījumā, piemēram, amputē roku. Es neesmu dzirdējis vēl, ka kāda aizlūkšana grupa sanākt kopā un cītīgi aizlūgt, lai šim cilvēkam ataug roka. Kāpēc? Taču Dievs varētu, ne? A mēs saprotam, nu, ir tā, kā ir. Realitāte ir tāda, kāda viņa ir. Pat arī tie cilvēki, kuri domā varbūt kaut kādās mazliet dīvainās kategorijās par aizlūkšanām, pat arī viņi saprot, ka ir kaut kādas robežas, kur, nu, ja cilvēkam amputēja locekli, nu, nav vērts aizlūkt. Mēs jau neesam ķirzaks, mums neizauga aste atkal, ja, kad tā ir nokritusi. Aizlūkšanas ir zīme labām attiecībām, un labas attiecības ir tās, kas dziedina. Bet lūkšana ir tikai viens no garīgās dzīves instrumentiem, viens no rīkiem. Ja? Man apzināta pievērstība Dievam šai augstākai realitātei vēl ir citi instrumenti. Ja lūkšana ir saruna, nu tad es kaut ko saku, pēc idejas Dievam kaut ko vajadzētu teikt man. Kādā veidā Dievs man varētu kaut ko teikt? Protams, es varētu sākt dzirdēt balsis. Atkal būt kandidāts uz psihiatrisko slimnīcu vienkārši. Ja? Vai varētu sākt redzēt, kā atverās debesis un eņģeļi lido. Un pie reizes fejas no kaktiem vien laukā, vai ne? Bet atkal, es domāju, kandidāts uz psihiatrisko slimnīcu vairāk. Bet tas, kādā veidā Dievs var uz mani runāt, ir, lūk, nu negluži caur baznīcas kalendāru, es tagad tā paņēmu rokās, bet caur Bībeli. Jo Bībele tiek dēvēta par Dieva vārdu. Bībele kā grāmata, caur kuru Dievs kaut ko mums svarīgi pasaka. Mans minētie lozungu vārdi, šie Bībeles lasījumi īsie katrai dienai, ir vērts ļauties manam izaicinājumam. Ja? Pamēģināt, palasīt katru dienu, ko saka šīs dienas lozungu vārds. Un es domāju, jūs atklāsiet diezgan skaidri kādreiz Dievs var pateikt lietas. Ļoti skaidri mūs uzrunāt. Ja? Un tas ir veids, kā mēs to Dieva uzrunu savā dzīvē varam piedzīvot. Ar to, ka mēs lasam Bībeli. Ja? Kā Dieva vārdu. Bet par Bībeli ļoti konkrēta lekcija nākamajā reizē. Kas ir Bībele, ko mēs tur varam atrast iekšā un kādā veidā mums to Bībeli lasīt un kā mēs varam saprast to, ko Dievs ar to mums saka. Lūkšana, Bībeles lasīšana. Pie lūkšanas droši vien varētu vēl pieminēt dievkalpojumu baznīcā. Jo dievkalpojums arī patiesībā ir vienkārši garāka lūkšana, kas atkal ir ritualizēta un mazliet formalizēta, izstiepta ilgākā laika posmā, bet dievkalpojums principā arī ir savu veidu lūkšana. Ja? Bet par dievkalpojumu arī mums ir atsevišķi stāsts vēl mūsu lekcijās. Lūkšana, dievkalpojums, Bībeles lasīšana, pavisam noteikti vienkārši dzīves vērošana. Jo arī tā, nu, tā Dieva uzruna pie mums atnāk, tas Dieva vēstījums pie mums atnāk. Vai tas, kā Dievs varētu mums kaut ko gribēt pateikt? Nu, ne tikai Bībelē ierāmēts, arī dzīve pati, kur mēs dzīvojam, notikumi, kas ar mums notiek, cilvēki, kurus mēs sastopam. Pārdomas, kas mūsos raisās, tie visi ir veidi,
kā šī plašākā realitāte, kā šī augstākā realitāte mūs sasniedz un mums kaut ko var iemācīt. Ļoti interesants ir tāds novērojums, kur izteica Clive Staples Lewis savu laiku. Jūs zināt, Bībelē dažkārt ir aprakstīti brīnumi, kurus Jēzus veica, piemēram. Un mums, kā jau teicu, ir tendence lasīt Bībeli naturalistiski. Kad, nu, tur, piemēram, brīnums par 5000 paēdināšanu, par cilvēku paēdināšanu, kur tur 5000 cilvēku, vīrieši, neskaitot sievietes un bērnus, sapulcējušies, klausās uz Jēzu, grib dzirdēt, sekot viņam, iet līdzi. Un cilvēkiem nav ko ēst. Un kāds puika atnes tur pāris maizes gabaliņus un pāris kaut kādas žāvētas ziltiņas. Un mēs lasām, ka Jēzus paņem no šī bērna tās maizītes un ziltiņas un saka pateicību Dievam un dod cilvēkiem. Un dod un viss ir pāēduši. Brīnums. Neiedziļināsimies tagad šajā, kā mēs varam to interpretēt, kas tur īsti notika. Bet Clive Staples Lewis novērojums ļoti precīzi. Viņš teica, daudzi Jēzus darītie brīnumi ir nekas cits, kā dabas procesu, lielo dabas procesu, saspiesta versija. Tu, un Lewisam bija tāds, teiksim, tāda atziņa. To, ko Dievs raksta dabā lieliem burtiem, to Jēzus uzraksta maziem burtiņiem, tā, ka cilvēks uzreiz var izlasīt. Piemēram, maize. Brīnumainā maizes pavairošana. Ja? Bet, draugi, tas ir ielikts dabā. Tu ielsēji graudu, tur izaug vārpa. Vārpai ir entie graudi. Tu iesēji šos entos graudus, tur izaug vēl vairāk graudu. Jā, mēs tur kuļam un pļaujam un maļam un tā tālāk un cepam maizi un beigās ir maizes kukulītes. Bet principā dabā šis pavairošanas process ir ielikts. Milzu burtiem uzrakstīts. Mēs viņu vienkārši neizlasam tādā veidā. Jēzus, aprakstītais brīnums jaunajā darībā, to ir uzrakstījis maziem izlasāmiem burtiņiem. Dievs pavairo maizi. Jeb atcerties slavenais brīnums ūdens pārvēršana vīnā. Atkal varam diskutēt par konkrēto notikumu, kā to saprast un interpretēt. Bet, draugi, kas tad ir vīns? Padomāsim beigās. Tas ir nekas cits kā ūdens, kas ir uzsūkts no zemes, izlaists caur vīna koku, caur vīnogulāju, fermentizējies, novākts, ierūdzis un beigās mums ir vīns. Ja? Bet izējas produkts ir ūdens. Jēzus aprakstītajā brīnumā tas vienkārši ir saspiests un uzrakstīts maziem burtiņiem. Tā kā pati daba, šī dzīve, šī esība ir pietiekami brīnumaina jau pati par sevi. Un esot uzmanīgiem, vērojot dzīvi, mēs tur ļoti daudz atziņas varam iegūt. Un beigās pie kristīgās dzīves vai garīgās dzīves instrumentiem piedrās arī pati kopība. Kopība kā tāda, draudze. Arī tas ir viens rīks pats par sevi. Kristietība nav individualistu reliģija. Nekad nav bijusi. Ja kristietība būtu bijusi individualistu reliģija, tad Jēzus būtu aizgājis pie Pētera un teica, klausies, Pēteri, piši panāca nost tur pāriet, lai nedzird. Es tev gribu kaut ko pastāstīt. Un Jēzus uzmanīgi pastāsta Pēterim visas smalkas lietas un saka, zini, un tagad ej un turpin dzīvot. Un tad viņš aiziet pie Toma, piemēram, saka, klausies, Toma, es tev gribu kaut ko pastāstīt. Panāc mazliet maliņā, ja? Tā, lai citi nedzird. Un tad viņš stāsta kaut ko Tomam. Ja? Un tā viņš varētu runāt ar katru cilvēku un individuāli viņam kaut ko pastāstīt. Bet nē, kristietība ir kopības reliģija. Tāpēc, ka kopība palīdz mums dzīvot. Mēs esam kopienas cilvēki, mēs esam sabiedriski dzīvnieki, formulēsim to tā.
cilvēks nespēja dzīvot viens pats kā indivīds. Mums ir vajadzīga sabiedrība. Un arī uzskati, arī vērtības, arī tas, kas mums ir svarīgs, mums ir vieglāk to sevī saglabāt, ja mums līdzās ir līdzīgi domājoši cilvēki. Vai ne? Jēzum tur ir tāda līdzība. Iesējas labības grauds, izaug vārpa, bet apkārt ir dāģi, ērkšķi, nezāles. Un tās nomāc to vārpu, un tā vārpa aiziet bojā. Un viss, tur nekas pāri nav palicis. Tas ir tieši tas pats ar idejām. Tu safanojies par kaut ko, tevi interesē kaut kādas lietas, tu sāc darīt kaut kādas lietas, bet tu esi viens pats. Vienā brīdī tu atslāpst, vienā brīdī kaut kāda iemesla, vienā brīdī kaut kas, un tu atstāji to novārtā, un tā lieta ir pagalam. Ja? Tas tā kā kādreiz mēs ar skriešanu no rītiem sākam nodarboties. Nopērkam botas, treniņu tērpu, smalku, sākam skriet, un tad lietus kādu rītu, un tad tu bišķi tā kā slapdraņas kādu rītu, un mēs tā kā, ai, šodien nē, un tad pēc pusgada mēs atrodam tās botas un to treniņu tērpu kaut kur netīrās veļas grozā, ja, un brīnamies, tiešām es kādreiz skrēju, ja, jocīgi, neatceros vairāk, ja. Bet ja mums ir draugi, ja mums ir kompānija, ja mums ir kāds, kas piezvan un pabakst un saklausies, skrienam šodien un darbojamies un ejam un tā, ir vieglāk tajā visā. Ja? Un īpaši redziet vēl ideju pasaulē, ja? Pārliecību, vērtību pasaulē. Mums ir ļoti svarīgi, ka ir līdzās cilvēki, kuri ne tikai domā līdzīgi kā mums, bet ja mēs gribam par izaugsmi runāt, tad ir ļoti svarīgi, kādi cilvēki mums ir blakus. Ka mums blakus ir arī mazliet nobriedušāki cilvēki, mazliet pieaugušāki cilvēki, mazliet jau to garīgo izaugsmes ceļu tālāk aizgājuši cilvēki. Mēs varbūt savu garīgumu sākam patiešām ar laumiņām, ar horoskopiem, ar vēl kaut ko. Bet ka mums ir blakus cilvēki, kuri saka, klausies, nu, nu, nā, nu, tas nav garīgums, nu, draugs, nu, piedod, nu, tas ir laumiņas, tas ir fejas, nu, tas nav garīgums, tas ir fantāzijas, jā, tas ir ilūzijas, jā, tas ir pasakas, kurām tu gribi ticēt, okei, bet tas nenozīmē garīgu dzīvi. Garīgu dzīvi nozīmē šis un tas un tā un šā, respektīvi, ka mums ir pieredzējušāki cilvēki blakus. Draugi, garīgā dzīve nav viegla. Tā prasa pašanalīzi, tā prasa kritisku domāšanu, tā prasa vienlaikus arī atvērtību un uzticēšanos, tā prasa būt godīgam pašam pret sevi, pret citiem cilvēkiem. Tas nav viegli, bet tas noteikti ir tā vērts, jo tas ir mūsu garīgās psihoemocionālās izaugsmes un brieduma ceļš. Un, jā, lūkšana nu, varētu būt kā tāda mērauka. Lūkšana varētu būt mērauka mūsu garīgumam. Vai mēs apzināmies, ka esam spējīgi būt pievērsti plašākai realitātei? Kaut kam ārpus sevis paša. Ārpus sevis paša. Lūkšana nozīmē, es esmu spējīgs būt pievērsts kaut kam vairāk, nekā esmu es pats. Un šai gadījumā lūkšana kā pievērstība absolūtai realitātei, Dievam, šai galējai realitātei. Un, protams, tēvreiz lūkšana kā tāds labs modelis, bet tomēr tas iedrošinājums ir mums pašiem. Sacīt savus vārdus vai savus izjūtas, vai vienkārši paklusēt kopā ar Dievu. Lūk, draugi, un vēl jau, protams, droši vien atkal jāsaka, kristietības ietveros ļoti daudz dažādas tradīcijas, kas vēl palīdz nu, to apzinātību kultivēt, jeb to apzinātību uzturēt sevī. Rekolekcijas, bībeles studijas,
lekcijas vienkārši, semināri izglītojoši, vasaras nometnes, kur cilvēki sabrauc vienkārši kopā, pavada kādas dienas, daļēji atpūšoties, izklaidējoties un daļēji socializējoties un daļēji arī apgūstot kaut kādas jaunas atziņas un jaunas prasmes. Kopā darot kaut kādas praktiskas lietas, piemēram. Arī tas ir viens no garīgās dzīves elementiem. Garīgā dzīve nenozīmē, ka es vienkārši gaidu, kad man kāds kaut ko pateiks un es kaut ko padomāšu. Garīgā dzīve, kā jau teicu, ir dzīve, vienkārši dzīve. Lūk, lapas krīt skaisti. Lapas būtu jāsagrāb kādā brīdī. Un kā būtu, ja mēs sanāktu kopā un sagrābtu lapas vienā mirklī? Tā nebūtu negarīga padarīšana. Tieši otrādi, tā būtu daļa no mūsu dzīves. Mēs rūpējamies par savu apkārtni, mēs rūpējamies par savu teritoriju. Starp citu, 31. oktobrī grābsim lapas. Tas tāds smalks uzaicinājums jums. Ja? 31. oktobrī talka pie baznīcas, pulksten 10:00. Ar nelielu svētbrīdi baznīcā. Ja? Tā kā, nu, priecāšos jūs tur redzēt. Tā kā līdz 31. oktobrim vēl varat padomāt. Tā ir sestdiena. Sestdiena 10:00. Nākam nedēļa iznāk, ja? Aiznākam nedēļa. Tad vēl divas nedēļas laika, ko nobriest. Ja? Bet, respektīvi, jā, rūpes, kopīga sadarbība, lai uzturētu to fizisko arī, kas mums ir dots, fiziskā pasaule, fiziskās lietas, kas palīdz mums dzīvot, kas ļauj mums nodarboties un domāt un tā tālāk, tas viss piederās pie garīgās dzīves. Ja? Arī šis draudzes centrs, kuru mēs uzbūvējām kādus gadus atpakaļ, pa milzu naudu, arī tas piederās pie garīgās dzīves. Ja? Mums bija agrāk tur pāri pretī tāda maza mājiņa, kur varēja sanākt, nu labi, ja cilvēki 30 maksimums vienā tādā istabā, un tad tur gaisa vairs nebija pēc 10 minūtēm, un visi kaut kādi lielāki pasākumi vienmēr notika baznīcā, iesvēc mācību, semināru un lekcijas un tā tālāk. Un tad mēs nolēmām, nu, jāuzbūvē kaut kas lielāks, un esam uzbūvējuši. Un, protams, varējām uzbūvēt ofisu, nu tādu vienkārši skārda kaut kādu rimī tipa tādu, ja, kasti, un teikt, nu, ko tam mums funkcionāli, vienkārši vajag lielāku telpu, ja. Bet nē, taisījām konkursu, piesaistījām dāņu arhitektu, smalki visu darījām, nu, kā jau parasti, nelīdz galam un ar problēmām un tā tālāk, bet beigās rezultāts ir patīkams. Vai ne? Nu tā, ka tu ienāc ne tikai vienkārši ofisā, skārda, kastē, kur ir lielāka telpa, bet tu ienāc telpā, kurā, nu, ir tā kā mazliet pacilājoši, ir mazliet tā kā patīkami atrasties. Ja? Un arī tas piederās pie tās kopējās rūpes. Nu, kā mēs kopā varam veidot to dzīvi tā, ka mums ir vieglāk un labāk kopīgi dzīvot. Ja? Kā mēs varam būt kopā tā, ka mēs varam augt, veidoties, nobriest par labākiem cilvēkiem. Ja? Tas viss ir garīgā dzīve. Labi, draugi, šajā brīdī es beigtu, esmu runājis pārāk ilgi, pārāk daudz jūsu jautājumu, jo pusdienas gaida, bet vēl jūsu jautājumi. Vismaz, jā, droši. O, cipulnētiešiem! Jā, jūs tomēr atcerējāties, ja? Tas nozīmē, ka pusdienas pagaidīs vēl mazliet. Nu labi, tas ir tāds klasisks stāsts, ko man nav žēl pastāstīt no savas dzīves. Tas notika tālajā 1995. gadā. Tātad pirms cik gadiem? Pirms 20 gadiem, ja? Nē. Jā, pirms 20 gadiem. Ja?
Pirms 20 gadiem biju tikko iesvētīts mācītājs, tikko ordinēts mācītājs. 23 gadi, puisis pabeidzis teoloģijas fakultāti, aizbraucis uz Kurzemi tajā brīdī kalpot trīs nelielās pilsētiņās Kurzemē, kur arī tad sabiju beigās 10 gadus kopumā. Un tas bija kāds augusts visticamāk, jo ārā jau sisināja sienāži, manis minētie ar vijolītēm rokās. Un tajā pilsētiņā netālu no baznīcas bija draudzes, nu joprojām ir, draudzes nams. Tāda veca mājiņa, bet tādā diezgan stāvā nogāzē, tāds uzkalniņš ar tādu stāvu nogāzi. Un es biju palicis tur pa nakti, jo nākamajā dienā bija dievkalpojums. Tātad tas ir sestdienas vakars, pareizāk sestdienas nakts, jo bija pulkstens ap 12 kaut kur. Ja? Bija tumsa, ārā jau tumsa, nakts, bet silts ļoti. Tātad atrodos jumta istabiņā kopā ar savu labu draugu, arī mācītāju, kurš bija atbraucis ciemos toreiz. Un jumta istabiņā viens loks mājas galā, atvērts līdz galam vaļā, jo, kā jau teicu, ir karsts, ir vasara, sienāži sisina, un tā mēs runājamies pa kaut ko. Vienmēr tā satraucos, kad atceros šos notikumus. runājamies, un pēkšņi tajā istabā, tajā jumta istabiņā, kas atrodas, nu, no zemes, nu, kaut kur jātika augstu kā griesti varbūt. Ja? Kaut kādus 4-5 metrus virs zemes ir šis atvērtais loks. Varbūt pat 6 metrus. Ja? Šajā istabiņā iespīd ārkārtīgi spoža gaisma. Nu, tā, ka vienkārši liekas, ka viens ir ieslēdzis kaut kādu lielo prožektoru un tagad vienkārši iespīdina tajā istabiņā. Atcerēsimies, loks ir līdz galam vaļā. Ārā ir absolūts klusums, jo ir nakts, pilsētiņa ir maza, tur neviens nestaigā apkārt. Tur nav citu māju tūmā, arī tur ir dārziņi vienā pusē, un tur zemāk ir tāds mēra kalniņš, ko sauc, kur mēra laikā tur apglabāti vienkārši kauli savākt, un tāds kalns uzbērts, tur koki aug. Un tajā absolūtajā klusumā, nakts vidū, absolūtajā klusumā, vienkārši ārkārtīgi spoža gaisma izgaismo visu istabu. Mēs tajā brīdī, protams, apklusām un pielecām no gultām, jo mēs gulējām gultās, un pielecām pie loga, nu, skatīties, kas tas ir, kas tas notiek tagad. Ja? Un tur ir tā, ka skatās ārā pa to logu, tai mājai apkārt ir kļavas, aug kļavas. Krietni, lapotnes, lielas kļavas. Un tā tuvākā kļava kaut kur, nu, es domāju, nu tā kā tie logi lielie. Ja? Tur apmēram tādā attālumā tuvākās lielākās kļavas, kas tur ap to māju aug. Un tā kā tas loks ir augstu virs zemes, kaut kādi 6 metri, kā jau teicu, un tā nogāzu un iet vēl mazliet uz leju, es skatos, ka tā gaisma, tas ārkārtīgi spožais gaismas avots, ir uzreiz aiz kļavas lapotnes. Tātad augstu virs zemes pietiekami. Un tas, tā gaisma, tie prožektori, kas nu tur spīd, es nezinu, kas tas ir, bet tas, ko es ieraugu, ir tādi vairāki apaļi tādi prožektori vai kas, un lēnām tā slīd aiz tā koka. Turpina spīdēt, iespīdēt istabā un tā lēnām slīd. Augstu virs zemes, absolūts klusums ārā. Helikopters tas nav, tas nelido, lidmašīna tā nav, jo tur vienkārši nelido lidmašīnas. Un tur ir tā, ka tas, tur ir tā bedre iznāk tajā vietā. Ja? Tur, respektīvi, nekas, nu tāds, kaut kas, kas pa gaisu tur lidot vai kā, nu, nevar tur tā lido. Tas ir kaut kas ir aiz koka galotnes, lido un lēnām izdziest tie uguņi. Ja, tā. Ļoti spoži iespīd, lido
un izdziest. Un tā turpina kustību tā. Draugi, mēs tā pārbijāmies. Mēs reāli pārbijāmies. Es jums stāstu. Ja? Mēs aiztaisījām logu momentā ciet. Un ziniet, ko mēs darījām? Mēs gaidījām, kad viņi pielidos tuvāk. Pavisam nopietni. Mēs bijām tā pārbijušies, ka mēs gaidījām, kad tie, kas tur lidoja, ka viņi pielidos tuvāk. Jo, acīm redzot, viņiem interesēja tas, kas tur notiek. Jo tas bija kaut kas neizskaidrojams. Tas bija kaut kas neizprotams, neizskaidrojams, jo nekā, nu vienkārši, tu vari izdomāt visu, ko, nu tu nevari saprast, kas absolūtā klusumā var lidot vienus metrus desmit virs zemes, ar tik nenormāli spožiem uguņiem un vienkārši absolūtā klusumā. Un tā. Tā sajūta bija tāda, ka nākamajā dienā, kad man bija dievkalpojums jāvad, man bija tāda sajūta, ka man ir jāsaka, viņi ir. Ja? Tā pārliecība bija tāda, viņi ir, es viņus redzēju. Ja? Viņi ir. Citpilnē tieši ir. Tā ir mana personīga pieredze un mana personīga pārliecība. Tā bija tā sajūta toreiz. Dažus gadus vēlāk, vairākus gadus vēlāk, bija tā, ka tajā jumta istabiņā man bija iekārtots kabinets, kur es sēdēju, strādāju, rakstīju prediķus un tā tālāk. Un ap to māju sākās visādi labiekārtošanas darbi ar laiku, un tur tās kļavas tur lēnām zāģēja nost, jo tur jumtu nosēdz pārāk, un pārāk ēnains tas viss bija. Un nozāģēja tur arī tās kļavas, kas tur auga tālāk. Un vienu dienu es sēžu pie tā loga, un skatos ārā, un vai bija kaut kāda krēsla jau vai kaut kas tam līdzīgs, un pēkšņi es skatos tur tālumā, brauc mašīna. Jo tur ir iela, un, tā un tas līkums ir ļoti tāds pa 360 grādiem tajā. Ja. Un tā mašīna griežās un iespīdina ar lukturiem manā logā. Un vienkārši griežās tālāk aizbrauc, un viss. Un es pēkšņi sapratu, ka viņu nav. Jo, redziet, tas pilsētiņas reljefs ir ļoti tāds izteikts. Un, kā jūs teicu, tur bija tāda, tāda bedra, tāda ielēja, un tā māja tā vienā nogāzē. Un taisnā līnijā, nu kādu kilometru tālāk, varbūt bišķi vairāk, taisnā līnijā, tajā loga līmenī iet iela. Un tajā naktī loks vaļā, koki pa vidu, mašīna, ļoti iespējams ar tālajiem uguņiem, jo tālajie uguņi, kā jūs zināt, ir ļoti jaudīgi un velk ļoti tālu. Mašīna vienkārši griežās pa ielu, iespīdina mūsu istabā, pa to brīdi mēs pielacam pie loga, un loģiski viņi griežās tālāk, jo tas līkums tur ļoti tas, viņi brauc lēnām, viņi griežās tālāk, a es no savas perspektīvas redzu, kā prožektori lidojas koka galotnes un pazūd. A mašīna vienkārši aizbrauc tālāk. A klusums, tāpēc, ka tas ir pietiekam tālu, lai to mašīnu nevarētu dzirdēt. Bet gaisma tā spīd. Ja? Es, protams, biju mazliet vīlies. Ja? Un es, godīgi sakot, neatceros, vai es tam savam draugam esmu to pastāstījis vai ne. Iespējams, ka viņš joprojām domā, ka viņi ir. Ja? Bet, nu jā, nu saprotiet, nu mazliet tā kā tāda vilšanās sanāca beigās. Ja? Bet redziet, kāpēc es vienmēr stāstu šo stāstu pie izdevības? Ja? Tāpēc, ka es biju pats liecinieks, tam, ar kādu pārliecību es kaut ko piedzīvoju un ar kādu pārliecību es dzīvoju kādus dažus gadus savā dzīvē.
Un ja man kāds būtu argumentējis un teicis, es būtu teicis, klausieties, es pats to piedzīvoju, jūs man nestāstiet, ja? Es zinu vienkārši. Ja? Un tad es pārliecinājos, ka tā nav. Es pārliecinājos, respektīvi, par cilvēka spēju neprecīzi un nelīdz galam uztvert realitāti. Es pārliecinājos par to, ka cilvēkam nevienmēr ir pieejams objektīvs redzējums uz notiekošo. Un redziet, ko tas nozīmē. Sim punkti. Jums kāds ir stāstījis. Līdzīgi kā es. Es redzēju spoku, es redzēju eņģeli, es redzēju šito, man tur, un draugi, es pat šaubos, vai kāds jums stāstīja, es redzēju. Visticamāk, man čoms stāstīja, ka viņa čoms redzējis bija to un to. Vai man tur tante stāstīja, ja, kā viņas vecais tēvs bija redzējis tur to un to. Respektīvi, mums pat ne personīga pieredze, un pat ne tuva cilvēka pieredze, bet pārstāsts caur kaut kādu personu. Un tad mēs tādu stāstu dzirdam, un tad mēs viņus sakolekcionējam, un tad sākam būvēt fejām altārīšus. Ja? Jo skaidrs, ka mēs taču gribam, lai viņas palīdz mums mājasaimniecībā. Ja? Respektīvi, kad mēs piedzīvojam kaut ko ekstraordināru, kaut ko šķietami pārdabisku, un vai kāds mums stāsta to, es, ziniet, kopš tās reizes esmu ļoti skeptisks. Ja? Ļoti skeptisks. Jo es pats pārliecinājos, cik viegli cilvēks var aloties, ja? Cik viegli cilvēks var dzīvot tādā vēlmju domāšanā un realitāti iztulkot. Vienkārši iztulkot realitāti sev vēlamos veidos. Ja? Vienkārši iztulkot. Tu kaut ko redzi, kaut kas notiek, un tu vienkārši iztulko, piemeklē sev izdevīgāko. Ja? Jo cilvēka spējas tvert realitāti ir visnotaļ ierobežotas. Es, piemēram, agrāk nezināju, ka cilvēks krāsas, draugi, ar savu vizuālo redzi, krāsas uztver tikai 30 grādu leņķī. Krāsas mēs uztveram 30 grādu leņķī, ļoti šaurā leņķī. A kā es varu zināt, ka šeit sēž cilvēks sarkanā džemperī? Tāpēc, ka es paskatījos vienreiz uz viņu, man smadzenes piereģistrēja to, ka tur sēž cilvēks sarkanā džemperī. Un tad, kad es skatos tur, un ar savu perifēro redzi vēroju šo cilvēku, manas smadzenes mākslīgi piekonstruē, ka tur ir sarkanas džemperis. Bet realitātē es neredzu, manas acis nerāda sarkano džemperi. Tas ir, smadzenes ir piebūvējušas klāt manā apziņā. Piemēram, uz šī balstās daudzi iluzionistu triki, kad viņi, piemēram, novērš jūsu uzmanību skatienu kaut kādā brīdī vienā virzienā, un pa to laiku kaut kas tiek izmainīts jūsu perifērijā redzes laukā, ņemot vērā to, ka cilvēks ne tikai krāsas neredz platāk pa 30 grādiem, bet viņam arī HD izšķiršana ir diezgan šaurā leņķī. Viņš arī, teiksim, perifēri neredz HD izšķirt spējā. Līdz ar to tās cilvēka uztveres un psihis īpatnības ir vienmēr jāņem vērā, kad jums kāds grib stāstīt stāstu par citplanētiešiem un par to, ka viņi eksistē. Gluži kā šajā gadījumā. Labi, draugi, paldies. Šobrīd pusdienu pauze. Pusdienas tātad gaļas zupas un veģetāras zupas, siera dārzeņu zupas. Daigi jums palīdzēs tur mazliet, lai jums labi garšo. Un ja jums ir kāds ziedojums, tad mēs labprāt to pieņemtu, tur tādu kastīti, kur jūs varat savu ziedojumu par zupiņu iemest. Paldies! Mums pauze ir pusstundu, ja? Līdz pus trijiem.